Man ir sataisīta vesela kartotēka, bet par to es pastāstīšu atsevišķi. Šeit ir maza mikro strīpiņa HCG testam 18. cikla dienā. Ēniņa maziņa krīt, es jums ielikšu bildi un parādīšu, varbūt veiksmīte spīd. Čau, mani dārgie skatītāji! Šodien ir 24. marts. Esmu nedaudz apmulsusi, uztaisīju grūtniecības testu un parādījās viena maza tāda strīpiņa, bet nevar saprast, tur ir vai nav. Tās noskaņojums arī dīvains, nezinu, kaut kāda galva dūva, nezinu. Nevar saprast tās izjūtas. Jā, tātad mēs braucam uz veikaliem, bet es nopiršu citas firmas testus. Es laiku testējos ar AliExpress testiem. Labi, pēc tam es jums pastāstīšu sīkāk par visu šo te manu piedzīvojumu. Nu, ko esmu bērnu nodaļā? Vai bērnu nodaļā? Jāpaņem šito. Un šito paņemsim. Šitāds te. Nu, čau, mani dārgie skatītāji, esmu atpakaļ. Jā, iepriekšējos kadros jūs redzējāt, kā es. Mēs braucam pirkt jaunus testiņus, bet tajā pašā nākamajā dienā man jau sākās mēneša reizes. Jā, kaut kā šis cikls ļoti ātri sākās, jo tikai 19 dienas. Nu, neko. Skumi, otrais cikls pēc spirāles izņemšanas. Nu, trešais, nē, nu, otrais. Pirmo mēs neskaitam, jo tika izņemta spirāle. Nu, neko, tad tagad turam īkšķus par trešo mēnesi.